Nu, labrīt, dāmas un kungi! Pirmdiena, jā, kurš tur fig viņi zina, no oktobris. Un tā tad, jā, daudzi gaida, jā, tiešām daudzi gaida, daudzi man te arī bombardē, un es patiesībā teicu, ka es nedēļas nogalē ieliku šo informāciju, bet, nu, sanāca, ka pirmdiena ieliku. Nu, garāk nedēļa sanāca vienkārši, jā. Tātad, līdz ar šo video oficiāli sākās pieteikšanās mana jaunākajai Jaunzēlandes grāmatai un jaunajam 2024. Gada Jaunzēlandes kalendāram. Jā, tātad tagad es jums sīkumā iepazīstināšu ar abiem diviem galvenajiem varoņiem. Izstāstīšu, kur un kā viņus var dabūt un, nu, un vispārējo informāciju. Tā kā, nu, mēģiniet paklausīties uzmanīgi, jā, nu, vienreiz pamēģiniet uzmanīgi paklausīties, jā, jo ir vairākas lietas, kas man gadu gaitā nenormāli besī. Viņas uzlabojās, bet viņas varētu ātrāk uzlaboties, jā. Tātad sāksim ar grāmatu, jā. Ja jūs ieiet tajā linkā, jā, kas jums tagad būs kaut kur, nu nezinu, kaut kur komentāros vai kaut kur aprakstā, būs links, jā. Tie, kas iet linkā Instagramā, jums tas links ir pilnībā jāpārkopē jaunā logā, jā, jo es nezinu, kāpēc Instagrams neņem links pretī. Links ir pareizs, jā, bet viņā, es nezinu, nu nevar nospiest, viņi zina, kaut kādu Instagram feature vai vēl kaut kas, jā. Iesiet tātad tajā linkā, nospiežat un pavērsies jums smuks lodziņš, kur jūs varēsiet atzīmēt, cik un kur grāmatas un kalendārus saņemt. Ja? Tātad vārds uzvārds, tur man obligāti nav obligāti vārdu uzvārdi, jā, tur var rakstīt Jānīts, Pētrīts vai vēl kaut kā, jā, e-pasts ir noderīgs tāpēc, ka bieži sajauc telefonu numurs, jā, es vienkārši, nu nezinu, es tam cilvēkam nevaru nosūtīt īziņu, vai man pēc laika saka, zin kā vecais, tu man nesūtīs īziņu, es skatos, nu bļin, es asūtīs, jā, izrādās numurs sajaukts, jā, nu tā gadās, nu man pašam gadā, zin kā citreiz raksta kaut kāds, nezinu, viens cipariņš nepareizs vai, nezinu, vai izlaiž, vai pa daudz uzraksta vēl kaut kur. Un pats galvenais telefona numurs, jā, telefona numuriņš man vajadzīgs, lai es jūs visus varu dabūt rokās, jā, lai varētu paziņot, kur un kā varēs saņemt šito grāmatiņu, jā. Tālāk ir sadaļa, grāmatu saņemšu. Pati pirmais ir grāmatas prezentācijas pasākumā. Pilnīgi vienalga, ja jūs jau ir biļetes vai jūs plānojat nopirkt biļetes un apmeklēt kādu no maniem pasākumiem, pilnīgi vienalga viņš notiek Liepājā vai Jēkabpilī vai, nezinu, vai Valmierā, ko cēno šajā gadījumā, jā. Vai es nezinu, nu tur jebkurā, vai Ventspilī, un jūs būsiet uz to pasākumu, un jūs to ziniet, jā, te jums ir jāatķeksē šis, jā, jums jāatķeksē grāmatas prezentācijas pasākumā, tad es zināšu, cik daudz man grāmatas paņemt līdzi, jā, jūs gadījumā es, protams, paņemšu kaut kādas pa virsu, bet, ja jūs nebūsiet atķekšējuši un pirms man tai pasākumai nopirkt 50 biļetes, nu es reiķinos, ka varētu būt 50 grāmatas, jā, nu ne jau visi pērtās grāmatas. Nu es paņemšu pa virs, pieņemsim kāds 10, būs 60 grāmatas, jā, bet pēkšņi izrādās, ka daudz nav atzīmējuši un tā tālāk, un tās grāmatas nepietiek vienkārši. Nu tad paši vainīgi, pēc tam būs pa dārgo un pa pastu, jā, tā kā, nu pa omnilu. Atķeksējiet pilnīgi vienalga, vai jūs Liepājā vai Kuldīgā vai vienalga, kur būsiet uz pasākumu, tātad grāmatas prezentācijas pasākumā. Pēc šī seko pilsētas, tātad, ja jūs neplānojat nākt uz kādu no pasākumiem, bet jūs tāpat kā no agrāk, es joprojām braukšu ar pilsētām, joprojām būs kaut kāds laiciņš, ka tur varēs pienākt un, nu, tā kā parunāt ar autoru un iegādāties to grāmatu, atķeksiet to pilsētu, jā, tur tā izvēli daudz lielāka, reku, tur Liepāja, Aizputi, Kuldīga, Ventspils, Saldus, Iecava, Bauska, Dobela, bla, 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 nu, tur baigarais saraks, jā, es braukšu, nu, tā kā gandrīz tā kā vienmēr. Maršruts bišiņ varbūt ir pamainījies, kaut kādas vietas varbūt ir nākuši klāt, kaut kādas vietas varbūt ir izņemts, kur man mazāks, nu, pieprasījums, lai nav speciāli jāatzinās uz tām vietām. Atķeksējiet to tā, tad, piemēram, tu esi no Ķekavas un tu neplāno nākt ne uz vienu no pasākumu, jā, bet tu Ķekavā, jo, protams, to grāmatu gribi saņemt tā kā no manīm, jā, ietiksē Ķekavā. Ja tu esi ārzemnieks, ir arī iespējā ietiksē ārzemes. Ietiksē vienkārši ārzemes, un kad tikko tu ietiksēs ārzemes, jā, tad tur, nu, parādīsies, kas tev vēl tur ir jādara. Tālāk ar jums sazināsies manējā līga, viņa strādā ar ārzemniekiem, viņai latvieši nepatīk, es viņai arī ir iebjos sirdi, jā. Bet viņai patīk ārzemnieki, viņi tur sazināsies, jā, izstāstīs gaudojušo stāstu, kāds es esmu idiots un tā tālāk un tā tālāk, un varēsiet caur viņu nopirkt grāmatu, nu, uz tur tādas savstarpējā vienošanās. Nu, un galā tagad trešais variants, jā. Uz pasākumu tu neiesi, jā, zin kā, satikt vaigā, tu šito idiotu negribi, jā. Tu
gribi caur Omniju grāmatu, vai es nezinu, tu joprojām baidies no Covid, vai tu baidies no cilvēkiem, vai tev, nezinu, organiski nepatīk svaigs gaiss, ja vienalga. Vai tai dienā netiec, tu gribēji saņemt ar Omniju, ietieksē Omniva. Tātad viss šitie satieksētu, un pēc tam ir grāmatas skaits, nu nekas sarežģīts nav. Lūdzu, nepiesakaties divreiz. Ja tu vienreiz fucking esi nosūtījis šito pieteikumu, tu neesi pārliecināts, ka tu viņu esi aizsūtījis, labāk pajautā man, nu nepiesakies divreiz, tas man nenormāli pīs kopā grāmatvedība. Es pat biju izdomājis tā, ka es jau pagājušais biju izdomājis tā, ka ja tu pieteiksies divreiz, tu, bļaļ, vai ņems abas grāmatas, vai tu neņems nevienu, jā, tāpēc, ka es rēķinos kaut kādu skaitu, es kaut kam atsaku, kaut kam paņemu nost un tā tālāk, un beigās, oj, nē, es jau dabūju, jā, es laikam divreiz biju pieteikts, nu, bļaļ, nu, ja tu esi idiots, nu, tad tu esi idiots, nu, tad neko. Ja tu neesi pārliecināts, jā, es ilgu laiku nedod ziņas, tad, nu, labāk uzraks, pasaka, žigīt, pasties, reku, vai uz tādu vārdu pieteikums, es paskatīšos, pateikšu, jā, pieteikums ir, nē, pieteikums nav, bet ja tu esi nosūtījis un ir parādās nosūtīts, viss tavs ir pieņemts, lieciet man bišīti mieru. Tagad izskaidroju, kā notiek. Paši pirmie grāmatas saņems tie, kas nāks uz pasākumiem, jā, tātad grāmatas un kalendārs. Kalendārs vispār ir ļoti ierobežotā skaitā. Tāpēc es nemāku teikt, vai paliks kādam arī ārpus pasākumiem, tātad, jo tie, kas nāk uz pasākumiem, viņiem ir garantija, ka viņš tiek pie kalendāra. Jā, nu grāmatas man ir daudz vairāk sadrukātas, tā kā tās, nu nekad nav pirmā reize, nu nekad nav bijis tā, ka uzreiz tiek izpirktas, nu laika gaitā, protams, jebkur tiek izpirktas. Un tad, jā, ar grāmatām problēma nav, ar kalendāriem, jā, tātad pagaidīsim, protams, jūs varat pieteikties, jā, uz kalendāriem, bet priekšroki ir tiem, kas nāk uz pasākumu, jā, pēc tam nākamais ir tie, kas saņem no manis, nu, tā kā taisnajā, jā, ka es piebraucu, jā, es pirms mēstē pašā ikšķelē, jā, tu pienāc, jā, man te bija pasūtīts grāmatiņu kalendārs, jā, lūdzu, pēc tam viss tas, kas paliks, jā, jūs pieteikums ir, jā, pirmsim caur Omniju, es nosūtīšu, ja man būs. Ja man būs nosūtīši, ja nebūs, protams, es neprasīšu tev skaitīt naudu, pēc tam teikšu, bļēt, stulbu sanās, bet naudiņu es tev neādošu, jā. Nē, tā nebūs. Tātad liekas pašsaprotams lietas, un 7 minūtes pagāju skaidrojot pašsaprotams lietas, bet, nu, ir kam neaiziet, un to cilvēki ir diezgan daudz, un tais brīnos, nu, ko es nepareizi esmu pateicis. Bez visas jaunās grāmatas un kalendāra vēl joprojām var pieteikties uz kaut kādām palikušajām no tām papildus drukām. Atcerāties pirms kaut kādiem 2 mēnešiem, es piedrukāju klāt rūkstošās grāmatas, ne viss ir izpirkts, ir kaut kas, kas ir pirmsim Dienvidamerika jau ir aizgājis arī no trešā metiena, bet var pieteikties, jā, tās grāmatas cena ir 40 eiro, jūs ietiksēt arī atverās reku, ah, johaidi, man nebija Centrāla Amerikas grāmata, vai pieņemsim, kas tas tāds žigs, nu, davai, es palasīšu pa Ekvadoru un Kolumbiju, atieksēt, jā, tātad tā grāmata maksās 40. Lieciet klāt tie, kas Omnivist, pielieciet vēl 3 eiro klāt, jā, nu, tas ir pa Omniv, tātad būs, nu, grāmata cena plus 3 eiro, viss tas ir izskaidrots, jā. Nospiedīsiet submit, jā, submit tas ir nosūtīts, un kad jūs nosubmitojat vairāk, nesubmitojiet, jā, viss tā, tad tas pieteikums ir aizgājis. Bļēdi, 8 minūtes, principā, pat diršan, bļēdi. Labi, pie grāmatas, jā, pie jaunās grāmatas, tātad jaunākā grāmata, dāmas un kungi, Jaunzēlande, skarbais ceļojums, jā. Šoreiz atkāpos no tā pāris mēnešos, vienā mēnesī un tā tālāk, bet neatkāpos no paša formāta. Tātad grāmata ir akurāt tādā pašā izmērā kā visas iepriekšējās. Jā, viņa plauktiņā būs tādā pašā garumā, tādā pašā platumā viņa nebūs. Jā, jo šī ir visbiezākā no manām grāmatām. 480 lapas, 480 tīri, lai vizuāli parādītu, cik viņa ir biezāka, pieņemsim pa iepriekšējo. Jā, tātad redzat, gandrīz uz pusi biezāka, jā, gandrīz divas reizes biezāka par okeānijas grāmatu, jā. 480 lapas, kā jūs redzat, pēc naugs piesus fotogrāfijām, jā, jo tur var safučēt, bļēd, izdot grāmatu ar 800 lapām, zin, teksts uz 40 pārējais bildes, redzat, kur ir bildes, 1, 2 un šeit, 3 bildes. Pārējais viss tas pats, jā, vāciņš ļoti šoreiz, man liekas, manuprāt, ļoti sanāca smuks, tāds melns un tā tālāk. Ar to tipisko Jaunzēlandes lapiņu, jā. Viss tas pats, jā, ļoti smukas kārtis, ļoti precīzas, izplānotas, tātad, jā, ja jūs izdomājat, iedvesmojoties no manis vai, nezinu, savā nodabā, izpētīt Jaunzēlandi, jā, kārtis ir smuki, smalki sarakstītas ar vietām, jā, tiešām ļoti piestrādāts pie tā.
Nu, un pārējais tad tā kā vienmēr ir bijis, jā, tā kā vienmēr ir teksts, jā, ir tur stāsti un tā tālāk, tā tālāk. Beidzās nodaļa, beidzās, teiksim, nu, Ziemeļsala, aiziet bildes ar komentāriem, lai tu saprast, pa ko ir dažas bildes, kas, nu, tu redzi, tā kā pa diviem atvērumiem, jo tas man no iepriekšējās grāmatas patika, jā, man likās riktīgi čoini, jā. Tātad, jā, ir visādi šitāds te bildītes, nu, un aiziet, reku, ir pa veselu ap, jā, nu, koks vertikālās bildes, daži teica, kāpēc tu vertikālās nefočē, es fočē, jā, bet, nu, rēt, man labāk horizontālās patīk. Nu, un tad, jā, aiziet otrā sāles daļa, un viss tas pats, jā, tātad grāmati tiešām izzinoša, feina, ar humoriņu, nu, tā kā viss mans grāmatas, ko es vienmēr es teicu, ja tu esi izlasījis vienu manu grāmatu, un tev patiks arī viss pārējās, neko es neesmu mainījis, jā, nu, ir kur var pazviegt, ir kur var pa vēsturu mazliet pamācīties, ir kur kaut kādi fakti, kultūra, tradīcijas, huiņa, protams, ir diezgan daudz huiņas, jā, ar to es es diezgan slavēts, vaļēt, ka es bišķi huiņu arī dzēru. Bet visa patiesība, jā, un uzzināsiet arī, kāpēc skarbais ceļums, tāpēc, ka, nu, tur bija bišķiņa arī izdzīvošanas elementi un viss kaut kas tāds, nu, tā kā, jā, viss pa smuko un tā. Jā, 480 laps, kā es teicu, jā, ja jūs arī pieņemsim, domājat, da, nu, nahuj, ko viņš tur gudri var uzrakstīt, zinat, varat nopirkt to grāmatu, būs pašaizsardzībai, nesājiet līdzi, jā, tagad tumši ir rudens vakari. Ej tu pa ielu kaut kur, jā, kaut ko tur tā hujoma, jo pēkšņi pienāk tur, bratančik, bļēd, davai skinse, bļēd, sigaretkā, bļēd, ja tu tāds tā minūtīt, pagaidiet, bišķiņ, jā, hujaks, tu izvelc, tu saka, zini šitādi Jaunzēlandes grāmati, ja viņš tāds, ko tur, bļēd, tu jām nāpai bālu, bļēd, pa šito tici man, tas ir tas pats, kas Tysons tev iepistu, bļēd, labo, jā, huku, bļēd, pīzdēts atrobot. Tā kā grāmata visādā ziņā labi, jā, ne tikai lasīšanai, bet arī, es saku, iemet somiņā līdz pašaizsardzībai arī labi, leģi, viņa smaga, viņa joptai, man smaga, godu vārds ir smaga. Tātad grāmata izskatās tā, grāmatas cena 30 eiro, jā, paldies, atkal bija labie sponsoriņi, daži tie, kas man regulāri sponsorē, daži tie, kas pirmo reizi sponsorē un tā tālāk. Pateicoties jums, joprojām plus mīnus izdodas uz visu šito te apjomu saglabāt tādu puslīdz adekvātu cenu. Protams, gribētos, lai viņu mazāk maksā, bet, bļēd, viss dārgs paliks un viss paliek dārgs, jā. Tā kā tā, labās ziņas tie, kas apmeklēs pasākumu, grāmatu varēs nopirkt ar 5 eiro atlaidi. Pasākumā viņi maksās 25 eiro, bet tas ir tikai uz vienu cilvēku, respektīvi, ja jūs ierodaties divi cilvēki, jā, uz pasākumu gribat nopirkt divas grāmatas, jā, abas maksās 25, bet tu grib nopirkt. Ierodies viens pats uz pasākumu grib nopirkt divas grāmatas, vien maksās 25, bet otri jau maksās 30, jā, nu tā lai nebūtu, jo es, nu, zin, ka es dodu atlaidi, tad tu tomēr, nu, tad tu tomēr apmeklē to pasākumu. Tā, par grāmatu esam tikuši skaidrībā. Kalendārs nemaz redz nelien fonā, viņš ir tāds pats, kas no manīm pirka. Hawaii salu kalendāra atkal izmērs ir tāds pats, bet tikai Jaunzēlandes. Jā, atkal ļoti smukās visas manas paša bildes. Jā, nu tā tad aiziet. Jā, nu kas te mums ir? Šitā, jā, ar visām vārda dienām. Iepriekšējais mēnesis un nākamais mēnesis. Ja tā tad ir tā, ka tu vari arī, zin, kā ir tie mazie, ko var paskatīties. Jā, es saku, ļoti smuks, skaists, vizuāli pievilcīgs arī ar nu, fantastiskām bildēm, kā var redzēt. Un tā tālāk, jā, kalendārs arī ir iegadājums, bet es teicu, kalendārs ir ierobežotā daudzumā izdrukāts, ir ierobežotā daudzumā, tāpēc, ka, nu, es nezinu, cik aiziet, man ir grūti saprast par tiem kalendāriem, pagājuši gadu aizgāja plus mīnus tik, cik es biju sadrukājis, vēl kaut kādu cilvēku prasīt, nu, šogad es sadrukāju tieši tik pat daudz. Tā kā, jā, kalendāra cena, ja tu viņu pērc, tā kā, ne pasākumā, tad ir 15 eiro, ja tātad šis kalendārs maksās 15 eiro. Ja tu viņu iegādājies pasākumā, tad viņš maksās 10 eiro, ja tātad pasākumā, respektīvi, ja tu pērc abus, tu ietauki 5 šupu pa šito un ietaupi 5 šupu pa šito, ja tātad sanāk šī būs 25 un šī būs 10 kopā 35, ja kombo, bļe, kombo 35, bļe. Ja tu šito pašu kombo pērci jau ne pasākumā, jā, tad, nu, tur nekas lētāks nebūs, tad būs 30 un 15, jā, tas būs 45, jā, protams, vienmēr ir, vienmēr to es teicu, un daži cilvēki to tiešām arī zina.
Es saprotu, ka nu, ne jau visiem ir nauda, un ir tādi cilvēki, kas tur regulāri pie maniem pērkās, un ir maz kaut kādas tur finansiālas problēmas vai kaut ko. Mīļie cilvēki, sakiet, nu, nē, es tāds lops, jā, nu, man patīk tēlot, jā, tādu skarbo lopu, bļē, tādu, zin, kā, kuram viss pie dirbses. Pa lielu man tiešām viss pie dirbs, bet, nu, es neesmu baigi sliktais, jā, un tad var sarunāt, tiešām var sarunāt. Gan dabūt kaut kā lētā, gan visu to, nu vienkārši runāt, jā, runāt, nevis tur, bļā, atkal man nesanāk, atkal man iet garām, bet ļoti gribētos paprasiet, visi esam cilvēki, visu varam sarunāt. Ok, tik tālu izskaidrots, ja? Nu, ko vēl es varu pateikt? Jā, pieteikšanās linkā, pieteikšanās uz grāmatām linkā. Kā notiek? Jā, paši pirmie, kā es teicu, dabūn tie, kas ir pasākumā. Tie, kas ir pieteikušies saņemt dažādās pilsētās, mēs noorganizēsimies. Būs kaut kāds atkal tas mazais laiciņš, parasti tās ir 10 minūtes kaut kur. Mēs piebraucam tādā un tādā vietā, jā, tu atnāc, mēs te visūtam īziņu, jā, vecīt, un mēs būsim rītā pulkstens 12 un tos tirgus laukumā tur un tur. Ja tu vari, jā, atnāc savāc grāmatu. Ja tu tajā brīdī nesavāc, nu nekas traks nav, jā, jo mēs atgriežamies Liepājā pēc visa šitā Tūres, starp citu, sākās 3. novembrī Liepājā, liels pasākums Rožu zālē Olimpiskajā centrā. Tiešām krūta prezentācija, tur būs pizdēts vienkārši, vienkārši pizdēts būs, jā, bet arī visās pārējās pilsētās būs, nu, baigi krūta, jā. Un mēs beidzam 13. tukumā, jā, ar to mēs noslēdzam, tātad sākot principā ar kaut kādu, nu, es būšu miris noteikti 14. datumā, bet sākot ar kaut kādu 15. novembri, sākšu sazināties ar tiem cilvēkiem, kas ir pasūtījuši pa Omnivu, jā. Un tad mēs noskaidrosim, kad, kur, kā es teikšu, nu, kur maksāt naudiņu, jūs man atkal iedosiet tos savus datus, lai es varu sagatavot Omni un sūtīšu jums ārā. Viss tāpat kā vienmēr, viss tāpat kā vienmēr, es saku. Nekas nav mainījies, vienkārši tas garais ievads bija tāpēc, ka ļoti daudz bieži kur sajauc un tā tālāk. Nu, tavot, jā, un respektīvi, jā, nu, pirmsim, jūs jau šodien piesakāties, un šodien ir kāds datums? Šodien ir, 16. Jā, šodien ir 16. datums. Jūs piesakāties, un tagad sanāk jums līdz kaut kā mēnesi, jums žīgs nedod nekādu ziņu. Kāpēc? Tāpēc, ka tu esi pieteicies savu Romnivu, un es tagad daru pārējos darbiņus. Tātad es daru pārējos darbiņus. Es braucu tūrē, es izvedu cilvēkiem grāmatas, un Omnivus man ir noliktas sākot draudziņā ar 15. novembri, ja? Es tātad ar tevi sazināšos tikai 15. novembrī. Neņem ļaunā, jo man vienkārši, nu, es nespēju fiziski, jā, ja es braucu, tad es braucu vienām grāmatām, es atgriežos birojā, tad ir ok, tad es varu paņemt to grāmatiņu, jā, ieķeksēt autogrāfiņu, jā, hopā smuki viņu sapakot šitādā te aploksnītē, jā, man tagad ir tāds aploksnīts, jā, smuki salieku, ielieku, izdrukāju Omnivu, čikš, zvanu kurjeram, viņš saka, atkal tu suka, bļaļ, man visu darbu suka paralizē, bļaļ, kad tu beidzot, bļaļ, aizvāksies uz kaut kādu citu pilsētu vai vēl kaut ko. Un nu, kaut kad jūs dabūnet, jā, kaut kad tie, kas savu Romniju, es teiktu, ka novembra 20. datumos jau visticamāk, ja jūs nepisaties ar maksājumiem, jā, jo visbiežāk ir tas, ka es tev zvanu vienreiz. Jā, pareizi, jā, es pārskaitīšu pēc tam otrreiz, trešo reizi, tad ceturto reizi es visbiežāk vairs nezvanu. Un tā arī paliek pēc tam, bļā, es tev aizmirsu grāmatu pieteikt, jā, piedod, vecais grāmatas vairs nav, jā. Tātad, jā, nu grāmatas ir sadrukātas pietiekamā skaitā, tā kā vajadzētu vismaz pirmajam metienam točna pietikt, es tā domāju, jā. Ja paliks pāris, es domāju, ka es šoreiz došu arī grāmatnīcam, tāpēc, ka novembra 30. datumā, es jau zinu precīzi, mums ir biļetes. Kādā 30. bļēļ? 20. Baļ kā paļ, bļā! Jop, tvaju maļ! Jā, tātad 14. jau es būšu pie dzīvības, jā, 14. es jau sūtīšu jums ziņas, kur un kā maksāt, un jūsu ieinteresētība ir samaksāt momentā, jā, tāpēc, ka es arī momentā, lai viņus varu izsūtīt, un novembra 20. datumos jums visiem jau, dārgie draugi, būs rokās gan grāmatas, gan kalendārs, jā, es saku, ar kalendāri tā jūs varat pieteikties, bet varat arī nedabūt, jā, nu, teoretiski ar grāmatu var būt tas pats. Ko vēl? Es domāju, ka viss vairāk neko es jums gudri nepateikšu. Ja kādi jautājumi, varat padot ziņu, bet no aktīvi piesakamies. Un es iemetīšu arī linku, kur jūs varat pieteikties uz pasākumu. Jā, tur nopirkt biļešu paradīze.lv, nopirkt pasākumu biļets.
Un pasākumā jūs zināt, ka jums ir 100% garantēta gan grāmata, gan kalendārs. Jā. Kaut kā tā, ja kaut kas nav skaidrs, dodiet ziņu, bet, nu, manuprāt, nu, šoreiz, blēd, nu, es tik skaidri izskaidroju kā vēl nekad. Jā. Nu, tā tad visiem jauku pirmdienu un tad tiekamies jau pavisam, pavisam tuvākā laikā.